Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir 6:57 minūtes, karsta pēc svētku darba nedēļa mums ir priekšā un jau šobrīd lielākajā valsts daļā temperatūra pakāpusies virs 20 grādiem. Pēcpusdienā augstākā temperatūra gaidām Kurzemes rietumu piekrastē, līdzīgi kā vakar augstākā temperatūra. Karstākais laiks bija Ventspilī, arī šodien tur tā sasniegs 33 grādus, pārējā valstī lielākoties 30-32 grādi. Vietām Rīgas līča piekrastē Vidzemē varētu būt vēsāks, tur iegriezīsies dienas brīze, kad dienas gaitā vējš pūš no jūras uz krastu, un tad ir mazlietiņ vēsāks temperatūra, turēsies nedaudz zem 20 grādu atzīmes. Un tātad lietus šodien Latvijā nav gaidāms. Arī Rīgā saulaina karsta diena ir aizvadīta arī tveicīga tropiska nakts, jo pilsētas centrā un ziemeļos divās novarojuma stacijās, kas ir Rīgā, gaisa temperatūra nenoslīdē zemāk par 21 grādu, un pēcpusdienā tā sasniegs 31 brīžiem 32 grādus un jāatgādina, ka spēkā ir oranžais brīdinājums par karstumu, tādēļ esam uzmanīgi jāizvairās no, nu, piemēram, strādāšanas darbā vai atrašanās tiešos saules staros dienas vidū, un arī ultravioletais starojums ir augsts, tādēļ no pulksten 11. Rītā līdz 4. Pēcpusdienā arī nevajadzētu atrasties tiešos saules staros, jo apdegt var diezgan ātri. Par laikapstākļiem turpmākajās dienās no rītdienas parādīsies arī pērkona negaisi, kas, protams, neskars visu valsti. Vietām tie atnesīs stipras lietusgāzes un līdz ar tveica negaisi var būt lokāli arī ar spēcīgām vējbrāzmām un krusu. Temperatūras režīms, kā redzams, būtiski nemainīsies naktīs 17-22 grādi, pēcpusdienās līdz 30-33 grādiem valsts lielākajā daļā un tikai vietām piekrastē būs vēsāks ap 26-29 grādiem. Un, protams, arī negaisi īslaicīgi temperatūra pazeminās, bet līdz ko lietus būs beidzies, uzspīdēs saule un temperatūra itin ātri atgriezīsies pie 30.